Aicinam apmeklēt kanālu DC Dead Fox, kura īpašnieks ir jauns, jautrs, enerģisks YouTube personāžs, kurš publicē tādus videoklipus kā vlogus, pārvērtības, unpackings un pat gaming videoklipus. Šī kanāla trumpis ir bieža videoklipu publicēšana. Iesakām apmeklēt DC Dead Fox kanālu un nospiest abonēt. Kanāla links ir pieejams aprakstā. Mēs teicām. Brīvdienās bijām juglā, bija nepieciešamība ātri uzēst, jo nebija laika pagatavot ēdienu, pagatavot pusdienas jeb vakariņas. Aizgājām uz McDonald's, kurš bija juglā, jā? Bija juglā, jā, Rīgas centrs, juglas centrs, atvainojos, saucās. Iedomājieties šo situāciju, jā. Kā tas notiek? Mēs ieejam iekšā McDonald'ā, laimīgi, priecīgi. Un viņš piegāja pie kases. Pieeja pie kases, izvēlku. Man nebija kupons. Pa 2,99 tur ir cheeseburgeri, divim free un dzēriens. Pienāk kasiere. Kasiere. Un es sniedzu kuponu. Es saku, es vēlētos šo. Viņu paņem un jautā. Pagaidi! Tu gadījumā neesi tas no spokiem? Man liekas, es tev spokos esmu redzējis. Viņš tur pat aiz muguras bija. Un es teicu, jā, esi. Funface TV. Un viņa teica, nu jā, es jau tā arī domāju. Jā. Tādā intonācijā, labi. Pēc tam pagaidījām, dabujām savējās lietas, savus ēdienus. Tad, kad viņa pasauca mani pēc maniem burgeriem, pēc divi čīzburgeri, lūdzu, viss, aizgājām prom. Un tad mēs sākām sarunāties. Viņš sākumā domāja, ka tas bija... Laipns kāds varbūt skatītājs vai atbalstītājs. Jā. Es viņam teicu uzreiz, nē, tas ir heiteris. To varēja izspriest pēc viņas intonācijas, jā, tā bija sieviete. Labi, mēs sākām spriedelēt par to, ka iedomājies, mēs tagad ieliksim videoklipu un spokos komentāros tagad tieši būs ieraksts. Ha, redzēju tieši šos divus stulbeņus, nu kaut kas redzēju tam tur tos dauņus, viņi tur debilismus darīja, nezinu, kaut kas tam līdzīgs. Nu, protams, mēs to domājām kā joku, humor, nu kā humoru, un mēs tur pasmējāmies, labi, aizmirsām par to, un viss, nākamajā dienā. Publicējam videoklipu. Viss jau normāli, vienkārši publicējam, kā parasta diena, un kā jau esam teikuši, mēs lasām tos komentārus, kas ir spokos vienkārši, un atbildam tad, kad reāli, nu, vai nu nav ko darīt, vai nu reāli vajag kaut kādiem pamuļķiem vienkārši atdurt atpakaļ vai aizvērt viņu mutes. Tur skatāmies viens profils telefonu. Jā. Un tur tieši bija ieraksts. Tātad. Es neticēju. Ne, un viņš man zvana. Viņš smējās. Es saku, ka tu smējies. Izklausījās, ka viņš bija nedaudz, es viņam jautāju, vai tu esi sapīpējies. Viņš smējās, un viņš lasīja man tā telefonu. Night in Blood uzrakstīja, vakar jau jūs abus satiku. Pirmā doma būs kaut kāds stulbs video par Maķīti, bet nē, par Maķīti nebija, bet tāpat stulbs video tika uztaisīts. Kaut arī, tas video bija viens no, kas saka, tādiem video, kas ir tiešām normāls video, kas ir publikai varētu patikt. Tas bija video, kur cilvēks ar sevi iepazīstina. Tas nebija nekāds publikā, nezinu, kaut kādas muļķības vai kaut kas tamlīdzīgs, tas bija normāls video. Nu, bet tas galvenais fakts, ka cilvēks jūs satiek, jums sejā neko nesaka. Pilnīgi neko. Un pēkšņi internetā jums kaut ko, es atvainojos, uzdirš. Tas ir smieklīgi. Ja godīgi, tas būtu drosmīgāk, ja cilvēks vienkārši uz ielas pateikt, man riebjas tas, ko jūs darat. Man nepatīk tie videoklipi, man viņi liekas stulbi. Tas ir tiešām, tas ir, kaut arī cilvēkam nepatīk tas, ko tu dari, ir gods, jo viņš vienkārši pasaka aci pret aci, ko viņš domā. Šis atgadījums ir vienkārši nožēlojams un zems. Ir nožēlojami zemu, tāpēc, ja jūs juglā ejat uz McDonald's iestādi un jūs satiekat tur jaunu kasieri,
Pasveiciniet viņu. Ne tikai tur īstenībā. Es nešaubos, kā vairākās vietās. Jā, bet galvenbēc citur neko neviens neko nesaka. Jā. Jums ir jāsaprot un jāiemācās no šī pasākuma. Tāda lieta, ka vienmēr ceļā uz mērķi jums būs nīdēji. Būs. Heiteri. Būs. Būs tie, kas tev sejā pateiks. Man patīk tas, ko tu dari, es tevi atbalstu. Bet var uztaisīt citu kontu un tiešām ar naidu pateikt, ka viņam riebies tas, ko tu dari. Vai... Tas pats cilvēks. Jā, tas pats cilvēks, kas tevi it kā atbalsta ikdienas. Un tas var notikt. Mēs vienmēr esam par to domājuši, ka tā var notikt. Mēs tiešām neticējām, ka ir tik zemi cilvēki un tā ir. Un... Man žēl tevi, ja tu skaties šo video klipu. Man tiešām žēl. Viens ir skaidrs, es tur vairs nedošos. Abonējot FanFace TV? Ziet FanFace TV videoklipus. Abonē FanFace TV! Kam pirmajā randiņā būtu jāmaksā pirmajā? Sievietē vai vīrietē? Sievietē. Tāpēc kā? Nu kā skatieties? Vīrieši pirmajā randiņā grib bučoties, grib laizīties, grib, lai viņiem paņem kaut ko tur. Nu, tur jūs saprotiet, ko paņem. Bet sievietes to nedara. Nedara. Tātad viņām kaut kas, kaut kā jāatmaksā šī, kas saka, tā ir kompensācija par to, ka tu atnāc uz randiņu. Tātad viņai ir jāmaksā, jo kaut ko viņai tev ir jāiedod galu galā.